Bauskas pilsētā jau 6. Gadu siltumražošanā pamatā tiek izmantota šķelda, bet diennakts vidējai temperatūrai noslīdot zem mīnus 1 grāda, papildus tiek kurināts ar gāzi. Kā RTV skaidro Bauskas siltumvadītājs, šķeldes cena jau februārī pieaugusi no 20 uz 24,5 eiro par megavatstundu, bet šo mēnesi jau sasniegusi 27,5 eiro par megavatstundu. Pamat iemesls tomēr ir šīs degvielas cenas pieaugums līdz gandrīz 2 eiro. Un, protams, otrs būtisks faktors ir šķeldes ražošanai vajadzīgā izejmateriāla cenas pieaugums. Latvijas siltuma uzņēmuma asociācija uzskata, ka cenas kāpumam šķeldai ir pamats. Tomēr sadardzinājums nebūtu tik liels, ja tā netiktu eksportēta. Ir kaut kādas iezīmes, ka cena varētu kāpt. Bet tas nenozīmē, ka viņa dubultojās vai trīskāršojās salīdzinot ar to, ko mēs pirkām pirms tam. Tāpēc, jā, mēs gribētu vērsties gan pie valdības, gan pie vietējā resursa turētājiem, palīdzēt šo lietu noregulēt vai sabalansēt tā, lai mēs nākamziem nenosaltu. No vienas puses un tā, lai mēs spētu par to iedzīvotāju samaksāt, nevis kāds pelnot, beigās valsti kompensē kādam to. Uzņēmuma aizkrauklis siltums vadītājs uzskata, ka šķeldes eksporta ierobežošana būtu pieļaujama, bet tikai īstermiņā. Ja mēs kaut ko sākam ierobežot, tad vienmēr sākās pretreakcijas. Nu, teiksim, ja šobrīd gāzes cenas ir tādas, kādas viņas ir, tad visnotar skaidrs, ka šķeldē būtu jāpaliek visai šeit, skatoties. Bet nākotnē, ja kaut tās gāzes cenas nu, kaut kādu iemeslu pēc, piemēram, aiziet lejā, tad nu, skaidrs, ka šķeldes ražotājiem, nu, kur viņi liks to šķeldu, viņiem viņi ir jāeksportē. Ekonomikas ministrija no komentāriem pašreiz atteicās, jo šāds jautājums nesot ministrijas dienas kārtībā, bet ja siltuma ražotāju šādu priekšlikumu oficiāli iesniegšot, tas tikšot izskatīts. Tikmēr Latvijas biomasas asociācijas valdes priekšsētājs rakstiskā komentārā skaidro, ka neraugoties uz cenu kāpumu šķelda tik un tā esot lētākais kurināmais. Enerģetiskās koksnes resursi pārsniedzot apjomu, kas nepieciešams, lai pilnībā nodrošinātu nepieciešamās siltumenerģijas ražošanu. Latvijas enerģētiskās šķeldes eksports tiek lēsts ap 800 tūkstošiem tonnu gadā. Tiek eksportēts pamatā uz Lietuvu, Igauniju, Zviedriju un Dāniju. Šķeldes cenas strauji sāk augt pagājušā gada rudenī. Tam par iemeslu bija vairāk faktori. Baltkrievijas šķeldes importa apstāšanās, strauji šķeldes pieprasījuma augums eksporta tirgos, nepietiekama šķeldes izejmateriāla ražošana pagājušajā vasarā. Pat laban uz atjaunojamajiem energoresursiem pārgājuši vairāk nekā 60% siltuma ražotāju, iegūstot aptuveni 8000 MW siltuma. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.